Lai dalītos pieredzē un pārunātu jaunāko ārstēšanas metožu izmantošanu asinsvadu ārstēšanā, Rīgas Austrumu Klīniskajā universitātes slimnīcā rīt un parīt norisināsies starptautisks seminārs par jaunākajām mazinvazīvajām aortas un kāju artēriju slimību ārstēšanas metodēm. Tajā piedalīsies Baltijas valstu un Ukrainas vadošie invazīvie radiologi, kardiologi un asinsvadu ķirurgi, kā arī vieslektori no Vācijas, Itālijas, Lielbritānijas un notiks vairāki operāciju paraugdemonstrējumi. Un tāpēc arī pie mums šorīt viesos ir semināra organizatoris invazīvā kardioloģe Aina Kratovska un asinsvadu ķirurģe Patrīcija Ivanova. Labrīt! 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 Ja mēs runājam par šo tēmu, tad varbūt sāksim uzreiz ar pieteikto semināru. Kāds tad ir tā galvenais mērķis? Es varbūt sākšu. Protams, šī semināra galvenais mērķis, kā jūs jau minējāt, ir starpdisciplināro attiecību attīstīšana, veidošana starp asinsvadu ķirurgiem, invazīvajiem radiologiem un invazīvajiem kardiologiem. Un, protams, tā ir arī sadarbības veicināšana starp mūsu gan Baltijas līmeņa kolēģiem, gan arī Eiropas līmeņa kolēģiem. Un, kā jūs jau arī minējāt, sasaucoties uz šodien Ukrainas neatkarības dienu, esam uzaicinājuši arī mūsu kolēģis no Ukrainas, lai dalītos pieredzē, lai dalītos mūsu tehnikās, kā mēs ārstējam šīs te minētās asinsvadu patoloģijas, kas skar aortu, kas skar abu kāju artērijas, un arī, protams, lai dalītos veidos, kā mēs to vislabāk daram minimāli invazīvā veidā. Kā, nu, protams, uzsvars jātiks liks tieši uz mazinvazīvām asinsvadu ārstēšanas metodēm, varbūt pastāstiet sīkāk, kādas tās ir un ar ko tās atšķirās no ierastajām operācijām? Jā, nu, protams, ir jāmin. Kā jau mēs visi zinām, ļoti plaši pazīstama specialitāte kā ķirurgs, ļoti plaši pazīstama specialitāte ģimenes ārsts, bet bieži vien, kad mēs ikdienā runājam par invazīvo radioloģiju, rodas jautājums, kas tā par specialitāti, jo neviens tādu nepazīst. Un, protams, invazīvā radioloģija ir ļoti jauna, bet ārkārtīgi dinamiska, strauji attīstošās specialitāte, kas nodrošina mazinvazīvu ārstēšanu. Burtiski runājot, mēs varam izārstēt asinsvadu caur mazu dūrienu ādā, vidēji 2 mm diametrā, un bieži vien arī pacienti saka, bet tā jau ir maza operācija. Nē, tās ir lielās operācijas, kas tiek veiktas pacientam ļoti draudzīgā, mazinvazīvā veidā, ar ātru atveseļošanos un ātru atgriešanos sociāla-ekonomiskā aktīvā dzīvē. Mēs daudz arī, gana daudz šajā studijā esam runājuši par to, ka sirds un asinsvadu slimības joprojām ir biežākais nāves cēlonis Latvijā. Tas, protams, izklausās biedējoši un gribētos jautāt, nu, kāpēc varbūt tas nemainās. Bet ieskicējiet varbūt tiešām to situāciju, kāda tā ir pat laba, nu, kā mēs izskatāmies uz citu valstu fona, vai arī tur var redzēt, jā, ka gribētos labāku statistiku. Tiešām tā ir, ka sirds un asinsvadu slimības ir galvenais nāves cēlonis pasaulē. Un kaut kā ļoti bieži tieši medijos visvairāk tiek, mēs runājam par sirdi un arī galvas asinsvadiem un kājas un arī ķermeņa asinsvadi, tā kā mazlietiņi tiek piemirsti. Tas, protams, arī loģiski, bet arī šeit attīstās tā pati slimība, kas ir ateroskleroze, un tāpat arī šeit, kā tautas valodā saka, asinsvada aizskaļķojās. Es domāju, ka sevišķi mēs neatšķiramies no pārējās pasaules, bet nedaudz mēs daudzreiz pa kājām, nu, teiksim, tām ķermeņa asinsvadiem, kur arī iet galvenais viens no galvenajiem asinsvadiem aorta, pa kom arī mēs seminārā runāsim. Viņi arī mēdz aizskaļķoties, arī paplašināties, un arī šīs saslimšanas, teiksim, var pacientam gan novest cilvēku līdz nāvei, teiksim, aortas anērisms, plīsums, vai arī tādu līdz invaliditātei, kas ir kājas zudums. Ļoti bieži cilvēki atnāk uz pieņemšanu. Es esmu asinsvadu ķirurgs, viņš saka, man ir problēmas ar vēnām, bet daudzreiz tās nebūtu nav vēnas, tā problēma ir ar artērijām. Kā jūs to teiktu, kas vispār ir tie signāli, kā cilvēkam saprast, pamanīt, ka ir laiks doties pie ārsta, kas var liecināt par to, ka iespējams ir kaut kādas problēmas, un kā jūs sakāt, varbūt ne tās, kas šķiet ar aci? Nu, galvenais simptoms, ja iet runa par tādu patoloģiju saslimšanu kā vēdera aortas paplašināšanos, anērisms, to
Just cilvēks nevar, tāpēc arī šajā seminārā, kur ir vadošie speciālisti no Lietuvas, Ukrainas, mēs tieši par to runāsim, vai ir nepieciešams Latvijā skrīnings, vai ir pasaulē skrīnings, kā ir dotā mirklī ar šo situāciju, bet ja iet runa pa kājaslēgumu, asinsvadslēgumu, tad, protams, tā pamata sākuma saslimšana ir to, ka sāpes staigājot kājās. Bet ļoti bieži mēs pieņemšanās redzam, kad jau ir tādas smagākas pakāpes, kad pacientam jau ir čūles uz kājām, un tad cilvēks faktiski nav ilgstoši griezies. Jā, šādas problēmas vēl joprojām ir. Kas par iemesliem, kādēļ tas ir tik izplatīts? Vai tas ir mazkustīgs dzīves, vai stress, nelāgi paradumi, alkohols? Kādēļ asinsvadu aizkaļķošanās tautas valodā runājot ir tik izplatīta? Aterosklerozē ir riska faktori, kā jau teicu. Es domāju, ka tas ir ļoti bieži runāts tieši saistībā ar sirds un galvas asinsvadu problēmām, tātad šo aizkaļķošanos. Bet, ja iet runa ar kājās, tas ir tieši tas pats ļoti līdzīgi. Un pirmais riska faktors, kas, protams, ko pats cilvēks var ietekmēt, tā ir smēķēšanas atmešana. Es domāju, vēl joprojām Latvijā ir ar to diezgan liela problēma. Problēma arī ir viss šīs jaunās, ja tā varētu teikt, smēķēšanas veidi, viņi ar nebūtu nav nekaitīgi, kā varbūt citreiz šķiet jaunatnei, teiksim, un cilvēkiem. Un, protams, ar tas saistīts ar, ja iet runa par dzīvesveidu, mazkustīgs dzīvesveids, aptaukošanās, liekais svars, protams, tie visi ir aterosklerozes riska faktori, kas veicina ne tikai vien sirds asinsvadu aizkaļķošanos, galvas asinsvadu, bet arī kājās un ķermenim. Šodien tātad seminārā pieredzē dalīsies un savas zināšanas bagātinās mediķi, bet kā jūs teiktu, kāds ir tas secinājums par sabiedrību? Vai mēs kļūstam gudrāki šajā ziņā, vai mēs domājam vairāk par to dzīvesveidu, lai novērstu šādas saslimšanas, vai tā situācija uzlabojas, vai tomēr diemžēl nē? Protams, attiecīgi šeit patoloģijai mums ir noteikta pacienta vecuma grupa. Ja? Mēs jau arī labi zinām, ka aterosklerozes sākums ir samērā agrā jaunībā, ja ir nepareizs dzīvesveids. Un šobrīd, protams, mēs arī zinām, ka mūsu populācijā arī bērniem ir aptaukošanās riski daudz augstāki nekā tas ir kādreiz bijis. Tātad aterosklerozes sākas jau principā mūsdienās agrā jaunībā. Un attiecīgi, protams, arī šādas dzīves turpināšanās ar paaugstinātiem riska faktoriem, ko tikko minēja dr. Imano, protams, novedīs pie agrīnākas arī jau kritisku aterosklerozes izpausmi veidošanās, kas, protams, šo pacientu novedīs pie ārsta kabinetā. Bet līdz ar to mēs arī vēlamies arī vērst uzmanību, protams, pirmais aterosklerozes visu saslimšanu un riska faktoru mazināšanā, tas ir cilvēka paša rokās. Ja? Veselīgs dzīvesveids jau no agras jaunības, aktīvs dzīvesveids, bet, protams, ir arī jāseko savai veselībai, ir jāveic regulārie ultrasonoskopijas izmeklējumi vēderam, piemēram, ja mēs runājam par skrīningu vēdera aortas aneirismu gadījumā, ja, kas ir patoloģisks lielākā asinsvada paplašinājums cilvēka ķermenī, ko ir diezgan viegli diagnosticēt vienkārši ultrasonoskopijas laikā. Ja. Bet, protams, ir arī, ko mēs jau runājām, ja pacients iet pa ielu un ir tā saucamā skatlogu slimība, kad ir jāiet, jāapstājās ik pa brītiņam, jāatpūtina tās kājas un jāiet tālāk. Tā ir ļoti klasiska kāju artēriju aterosklerozes slimības izpausme. Un ja šādi simptomi pacientam ir, tad pacients ir nosūtāms pie asinsvadu ķirurga un tālāk jau pēc nepieciešamības arī pie invazīvā radiologa. Sakam lielu paldies par šo problēmu ieskicēšanu un arī par vērtīgiem atgādinājumiem un lai veiksmīgs seminārs. Paldies. Paldies. Paldies.